taču vietā, kur es dzīvotu, tagad šodien ķeru noziedznieku kaut kādā slapkā. Tā huja ment. Karoči, menti nav īpaši draudzīgi, neko negrib stāstīt, bet, nu, cik man zināms, kaut kāds slepkavs lēpjās šeit, viņš atkal kādu nomašījis, un, bļē, another day in LA, un, tā, man pie dirsas kaut kā. Galvenais, ka tev viss mierīgi tagad, klus, slepkava noķerts, it kā, nu, es uz izskatās, ka viņi tur kaut ko ķēra. Бля, варят кулак дрожь.